šis noteikti ir viens no lielākajiem un dārgākajiem aliem, ko man nācies degustēt. Šis noteikti ir kaut kāda savā ziņā ekskluzīvas alus. Milzīga, pusotra litrīga stikla pudele, nopietni padarīšana, 9 grādīgs alus, mūku alus. Korķējam vaļā, lejam glāzēm, kā vienmēr, bez gudras diršanas, garšo vai negaršo. Ok, pat nevar tā paņemt, es kā varu mēģināt, bet tā paturot roku jāpiepalīdz. Garša ziņā viņš ir kā zīja ceļiņš ar ļoti patīkamu maigu gāzējumu, kā redzat, putas ir biezas, pilnīgi kā tas peldošs buberts un nemaz neklo. Alkohols atturs šim palam ir 9 grādi. Teiksim, nav īpaši tas tā jūtams, bet pēc šīs noteiktās beļģu jau eilu garšas jūs ziniet, ka šī ali ir stipri. Ja esat dzēlēt ļaršu golden drāk, jā, tas ir kaut ko šajā rajonā, viņš īsti nav gaišās alas, viņš drīzāk ir tumšais vai dzinterāls, bet ļoti, ļoti patīkams. Šī laikam arī pati dārgākā pudelka, ko ir nācies degustēt. Maks kā vairāk kā par 20 eiro maksā, bet nu noteikti kā dāvana kādam cilvēkam šī ir laba izvēle. Gan pudeli ir iespaidīga ar skaisti korķi, gan arī pildījums, kas iekšā ir ļoti garšīgs un cenai atbilstošs. Ja vēlaties pagaršot kādu jaunu alu milzīgā izcilā pudelē ar izcilu saturu, lūk, dodaties zāles tirgu, prasiet, kur jums ir Chanel Grand Desert 2016 un jūs nebūsiet vīlušie. Un, protams, paldies, ka skatījāties!